Re, viss ēters ir te! Bet visi, kam ir ko teikt, un arī visi, kuri vēlas klausīties, šajās dienās pulcējas Cēsīs festivālā Lampa. Tas ir saruna festivāls, kas pulcē visdažādāko profesiju un arī dažādu politisko partiju pārstāvis. Lampa klausītājus arī uzrunā dažādās valodās. Šā gada Lampas diskusijas ir sākušās šodien un turpināsies rīt, bet to, kas tieši šobrīd notiek Cēsīs, mums pastāstīs kolēģe Zanda Ozola-Balode. Sveika, Zanda! Labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Jā, mēs pašlaik atrodamies pašā Cēsu sirdī. Te notiek jau igadējais festivāls, sarunu festivāls Lampa. Tas notiek 8. Gadu. Šogad ir 33 skatuves un uz tām ir paredzēti 250 dažādi pasākumi. Bet kādi tie jau ir bijuši un kādi pasākumi ir plānoti? Par to plašāk pastāstīs festivāla direktore Ieva Morica. Labvakar, Ieva. Labvakar. Kādi ir ievērības cienīgākie pasākumi, par kuriem noteikti ir vērts pastāstīt? Jā. Nu, tagad sākās pēdējais sarunu raunds šajā vakarā. Notiks apmēram vēl kāds dažāds 15 sarunas par visdažādākajām tēmām. Un vakars noslēgsies ar ballīti visiem festivāla apmeklētājiem, kur DJ lomā šogad iestrīsies politiķi. Tā saucamais politiķu disko, tā kā arī pēc pusnakts šeit Cēspils parkā vēl būs ko darīt. Jūs ir arī gaidāms politiķu cepiens, kā katru gadu notiek vēl kaut kas tāds ievērības cienīgs, kam jāpievērš. Jā, politiķu cepiens būs rīt, un rīt mēs arī turpinām pilnās parā festivāla programmu. Sāksim jau rīt 2011. Saturiskās diskusijas sāksies, un tik tiešām tradicionālais politiķu cepiens noslēgs šī gada festivālu. Un cilvēks tiešām vēlētos aicināt braukt un izbaudīt, ja nebija iespēja šodien atbraukt, noteikti brauciet rīt, ņemiet līdzi bērns, ir ļoti, ļoti bagātīga bērnu programma. No viens sarun, ko es vēlētos izcelt rīt pēcpusdienā vakarpusē notiks arī, piemēram, valsts prezidents saruna ar jauniešiem par vērtībām Latvijas sabiedrībā. Un vai arī, piemēram, vēl viens interesants pasākums. Mēs šogad, vai ne, pasaulē svin karalienes, Lielbritānijas karalienes platīna valdīšanas jubileju un būs iespēja papajāt īstus korgijus. Jā, paldies, Ieva. Ir viens vēl nozīmīgs notikums, kuram jāpievērš uzmanība. Lampā diskutēs arī mūsu kolēģi no Latvijas televīzijas un vienu diskusiju īpaši vēlos pieteikt. Tās nosaukums ir Karš frontes līnijā un informatīvajā laukā, kā strādā žurnālisti. Un šajā diskusijā gaidām interesantus pieredzes stāstus no mūsu pašu kolēģiem Latvijas televīzijas kara korespondentiem un arī mūsu operatoriem, kuri stāstīs savu pieredzi, un šī diskusija ir gaidāma rītvakar uz sabiedrisko mediju skatuves. Un tagad atgriežamies studijā. Anda.